Mēs atrodamies spīķeru koncertu zālē, kur parasti čellu grupas mūziķi mēģina šeit tā saucamajā orķestra bedrē. Bet 15. jūnija vakarā čelli savā varā pārņems visu spīķeru koncertu zāles skatuvi. Čellu kamermūzikas koncertā. Man kamermūzika ir viena no retajām mūsdienu cilvēkam atlikušajām maģiskajām telpām, kurā mēs kā mūziķi spējam būt patiesi viens pret otru, aci pret aci un sirdi pret sirdi, jo tieši mūzika un izcila mūzika ir tā, kas paceļ mūsu pāri, mūsu aizspriedumiem, priekšstatiem, valstu un arī savām robežām. Šajā koncertā jūs dzirdēsiet izcilus čellu mūzikas literatūras dārgumus, ko gan kopā, gan pārmaiņus, atskaņošais Guna Šnē ar man pavisam neparastu skatuves partneri no pilnīgi citas mūzikas pasaules, grupas da gamba solistu Antonu Trociuku. Mums talkā nāks čellu pārstāvi no gandrīz visiem Latvijas profesionālajiem orķestriem. Šis ir stāsts par neparastu satikšanos. Par to, kā satiekas atšķirīgais, jo tieši tas mūs dažreiz ļoti bagātina, liek mums sacensties un iedvesmo. Ļaujiet jūs pārsteigt čellu kamermūzikas koncertu programmā 15. jūnijā spīķeru koncertzālē.